Zin, tad iznāk tā, ja tā rūpe ir, mēs gribam dzīvot labāk, tad viens domas gājiens varētu būt, atliek iekasēt vairāk nodokļu, atliek vairāk no budžeta tērēt attiecīgajās jomās, un viss būs kārtībā. Mēs arī dzirdam šajā diskusijā par nodokļiem. Beidzamajā laikā izskan arvien biežāk gan ekonomistu, arī valdības vadītāji doma, ka jā, patreizējiem tēriņiem vai tiem, kas ir nepieciešami, mums faktiski patreizējo nodokļu ienākumu pietrūkst. Mēs ar tiem netiksim cauri. Jā, redz, šī, manuprāt, ir pilnīgi absolūta un atžgana pieeja valsts budžeta stādīšanai, ka mēs vispirms izdomājam, kādas mums ir vajadzīgas izdevumi, ko mēs gribam no valsts naudas, kādas valsts izdevumus finansēt, un tad mēs domājam, kur šo naudu dabūt. Un, protams, ka, ja mēs paskatāmies, cik mums ir vajadzības un vēlmes pret to, cik mums ir iespējas, tad, protams, ka vienmēr šīs vēlmes ir lielākas nekā mūsu iespējas. Līdz ar to naudas, protams, budžetā vienmēr trūkst. Un tad notiek šī lielā meklēšana. Katru gadu mēs meklējam, kur tad šo papildus naudu dabūt. Vai nu paceļot nodokļus, jeb nu aktīvāk apkarojot šo ēnu ekonomiku, ja vēl kādā veidā, bet principā šī sistēma ir tāda, ka vispirms mēs izdomājam, kā mēs šo naudu tērēsim, un tikai tad mēs domājam, kur šo naudu īstenībā dabūt. Tā ir absolūti nepareiza pieeja. Vispirms mums ir jādomā, cik mēs šo naudu varam nopelnīt, un tad mēs varam domāt, kā mēs šo naudu sadalām.